Tas viss sākās ar vienu Andra ziņu man, kur es, protams, zināju par to, ka fonds mākslai vajag telpu veido šo te projektu par Andru Grīnbergu. Un man tas tā kā ļoti uzrunāja un iepriecināja. Andris man padeva ziņu ar lūgumu, vai es nevarētu padomāt, kā viņam izskatīties. Un tad tā kā es iepazinos vairāk ar to, kas tas projekts, kā viņš izpaudīsies, kādi mākslinieki piedalīsies. Tad man uzreiz tas viss tā tik ļoti uzrunāja, ka tas uzrakstīja Andrim pretī, kā manuprāt viņam būtu jāizskatās. Un tā kā Andrim viņa izskats īstenībā ir bijis tas komunikācijas instruments visos viņa projektos, sākot tur Jēzus kāzām un Warhol un tā tālāk. Tad attiecīgi es radīju šos te tēlus, kurus es viņu redzēju. Tas bija no sākuma viss rakstiski, konceptuāli. No, tad es aizsūtīju Andrim, viņam ļoti patika, tad viņš tālāk izplatīja jau pa fondu. Un, nu, un tad tik nolēmts, ka nu, patiesībā tas viss ir jārealizē, jo tas viss tā kā, nu, tā kā, viss kaut kā ļoti organiski, dabiski un tā. Un tad notika tas dīvainākais, tad notika tas, ka Andris izdomāja, ka viņš nenāks uz tiem pasākumiem. un faktiski viss šis te attīstības process no viena tērpu sešiem, no Andra kā fiziskas personas klātbūtnes katrā izstādes atklāšanā, kur, jā, līdz tam, kad tas viss tiks iemūžināts, ir dokumentēts. Tas viss notika tā kā no vienas puses ļoti strauji, soli pa solim, iepriekš nebrīdinot, vienkārši tā organiski, viņš ir kā auga vienkārši tas projekts. Nu, jā, un tad pieslēdzās Kristīna, un tagad tas rezultāts redzams. Nu, tas, faktiski tie tēli no manas puses, viņi ir tādi tā kā ģenerēti, ja? Tā nav tāda, tā nav nekāda modes, tā nav arī, varbūt zināmā mērā, konceptuālā modes. Tas ir kaut kas tas, kā es, zinot Andri jau daudzus gadus, jūtu to viņa enerģētiku, domgājienu, attieksmi pret lietām, un kā es to eksponēju vizuāli un formā. Un tad pieslēdzās Kristīna ar savu fotofiksācijas instrumenti. Jā, dokumentēju un apvienoju ar Andri un tevi. Un, jā, un Andra mājās tevi. Jā. Un tā beigās ir tie seši tēli. Seši plus viens, jā. Patiesībā man liekas, ka tas ir tā diezgan interesanti, kad tas viss šis te projekts sākās ar fotogrāfijām ar Andreju Grantu fantastisko izstādi. Es nebiju ļoti sen tādu bildes redzējis, un atkal viņš uzrunāja tā kā. Nu, tā kā. Un viņš zināmā mērā noslēdz šis cikls arī ar fotogrāfijām, ar to, kāds Andris ir. Un, kāds Andris šobrīd. Kāds viņš ir šodien, jā. Un katra tā bilde, katrs šis dokuments, viņš faktiski viņš arī kaut kādu zināmu viņa attieksmi komunicē. Jo tas viss ir viņa kopīgi radīts, gan attieksmes, gan situācijas, gan fotogrāfijas stila, gan nu, protams, tajā ziņā, ko viņš vēl mugurā. Jā. Jā. Un tā, protams, nav nekādas ne stila lapas, nekas, jā, tas ir kaut kas pilnīgi cits. Bet tie nav arī Andra portreti, šī vārda tādā nu, tādā fotogrāfijas portreti kvestimātiskā ziņā. Es tā pieņemu. Tā ir. Ar Andru tas process bija tāds nu, pilnīgi sadarbība, jo viņš bija ļoti klātesošs un ļoti tā kā iesaistījās tajā procesā, un viņam arī bija arī tas viņa tā kā noteikums par tām rokām. Viņš izmanto rokas tā kā sajai priekšā liek, un viņš arī tā kā tomēr nu, tā kā ieteica un protams, atstāja daudz ko manā ziņā, bet nu, bija tā kā bija tā sadarbība. Nē, es teiktu, ka šis vispār īstenībā ir ļoti interesanti, viņš tiešām ir totāls kopdarbs, jo
Te nekas nav radies bez sadarbības un bez tām sajūtām un saitēm. Un no katra cilvēka te ir, nu, te ir fundamentāls pienesums, tiesībā, ja. Un nu, man personīgi ir gan patīkami, gan pagodinoši strādāt ar nu, tad varbūt vārds profesionāls nav tas pareizākais, bet, nu, bet laikam tāds tā kā atbilstošākais. Jo tā atbildība un no otras puses vieglums, kādu viss tiek darīts un tika darīts, nu, manuprāt, tas arī, nu, tas ļoti, tas, man tas bija, tas bija izzinoši un tā, un tas, man patīk tādi projekti.